Re, viss ēters ir te! Ukrainas dienvidu pilsēta Mikolājīva, kurā dzīvo ap 500 000 iedzīvotāji, jau no paša Krievijas kara sākuma Ukrainā ir bijusi galvenā frontes līnija. Tā aizsargā no Krievu karaspēka virzīšanās tālāk uz Odesu un Melno jūru. Mikolājīvā ik dienu ir raķešu triecieni un iedzīvotāji dzīvo nemitīgā kara trauksmē. Mikolājīvā bija arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingus Graudiņš. Mikolājīva, kas atrodas tikai nedaudz vairāk nekā stundas braucienā no Odesas, ir vēsa, drūma un nomākusies. Un te valda pavisam cita gaisotne. Daudz vairāk ukraiņu karavīru apsargāto blokposteņu, kurus nedrīkstam filmēt, šķēršļu, riepu, krāvumu, lai bloķētu ienaidnieku iespējamās kaujas pilsētā. Un kamēr te esam, pamalē ir nepārtraukta artilērijas dunoņa. Pirms divām dienām ir atgriezies Andrejs, kurš piedalās kaujās Mikolājīvas tuvumā. Ja ne pa ceļiem, bet taisnā līnijā skatāmies, tad Krievijas karaspēks no šejienes ir 15 km attālumā. Tur sākas Hersonas apgabals, un tur jau iet nopietnas kaujas. Spiežam viņus atpakaļ Hersonas virzienā. Andrejs ir guvis ievainojumus, pieklibo, un kamēr tos ārstēs, uz brīdi atradīsies mājās. Jūs jau paši redzat, kā ir apkārt. Lido nevis lodes, bet raķetes. Sapratuši, kā ar mums neko nevar izdarīt, ir nolēmuši bombardēt civiliedzīvotājus. Vakar kā reiz pus 11. Atlidoja raķete pie mājas, kas mums ir tieši aiz muguras. Gaisa uzlidojumi ir tie, kas Mikolājīvu pat laban plosa visvairāk. To atzīst arī gaisa spēku pārstāvis karavīrs, kurš lūdz nerādīt seju un viņu dēvēt segvārdā fantoms. Bīstamība ir tāda, ka raķetes lido nevis uz militārajiem objektiem, bet uz civiliedzīvotājiem, dzīvojamiem rajoniem. Iekšējā izlūkošana rāda, ka viņa zina, ka tur atrodas mierīgi iedzīvotāji, bet tik un tā viņiem uzbrūk. Pretraķešu aizsardzības sistēma pat laban ir prioritāte. Tāpēc saprotiet paši, cik lielus zaudējumu šie uzbrukumi nes mūsu cilvēkiem. Pirms nedaudzām dienām raķeti nokrita pie veikaliem pilsētas vidū, gan nogalinot cilvēkus, gan ievainojot. Ar šausmām to atceras Naģežda, kas strādā tirdziņā ielas pretējā pusē. Sēžam pagrebos, bīstam, baidamies par mazbērniem, bērniem, raudam, bet dzīvot tā kaut kā vajag, ko es varu pateikt. Tikmēr otra Nadežda, kura tirgo maizi, teica, ka par spīti visam pilsētu neatstās un turpinās te būt. Izvēle ir visu vedam ar personisko automobīli, lai cilvēkiem būtu maize. Un raķešu pēdas ir arī citur, pilsētas dzīvojamajos rajonos, pavisam tuvu galvenajam lākumam un administratīvajam centram. Šī ir viena no dzīvojamajām ēkām, kas ir cietus pilsētā, kā redzat, tā ir pilnībā sagrauta raķešu uzlidojumā. Un šīs pašas ielas galā ir administrācijas ēka, kuru mēs nedrīkstam filmēt. Tur priekšā ir tā saucamais blokpostenis, tur atrodas ukraiņu karavīri. Viņi sacīja, ka mums šobrīd ir liekas tur būt tādēļ, ka tas ir tāds strateģisks punkts un nav vajadzīga lieka informācija. Bet katrā ziņā šeit ir notikušas smagas apšaudes un, kā saka, vietējie cilvēki raķešu uzlidojumi var būt kuru katru mirkli. Kad dodamies prom, no Mikolājīvas tālumā turpina dunēt artilērija. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija, no Mikolājīvas, Ukrainā.